Re, viss ēters ir te! Pasaulē prestižie izdevumi gramofona, BBC Music magazīna, unikālo Latvijas radio, ko ieraksta ar Bruckner motetēm, atzinuši par vienu no gada top albumiem 2021. Francijas un Itālijas koncertiem Miera žēlstība, izvēlētas Bruckner kora motetes un Čaikovska svētā Jāņa Zeltumuts liturģija. Apdarbi ierakstīti albumos. Albums ir... Tā ir cita, tas ir cits formāts, un tā īstenībā arī ir atšķirīga. Tomēr viena lieta ir ieraksts. Nevar salīdzināt to, kas ir uzmēstarota skaņu bildi no dzīves bildes. Klausītājiem varētu būt ļoti interesanti, ja viņš jau ir dzirdējis šo ierakstu, atnākt uz koncertu vai tieši otrādi pēc koncerta, paklausīties ierakstu, jo tās tiešām ir dažādas pieredzes. Čaikovska liturģija un Bruckner kora motetes ir sakrāli ļoti atšķirīga opusi. Ideja Čaikovskim radusies apmeklējot dievkalpojumus un ļaujoties neaprakstāmajai noskaņai. Antons Bruckners bija viens no 19. Gadsimta dižākajiem simfoniķiem, liela vērienu domātājs. Ja ģēnijs kaut kur pieskarās vienmēr, viņš atstāja kaut kādu lielu zīmogu, un tā ir tikai mūsu lieta. To zīmu atšifrēt un atrast sev kaut ko vajadzīgu. Tas, ka tas nav tik viegli, sevišķi Čaikovska gadījumā, tās jau īstenībā ir labi, jo tad, kad nav viegli, tad pietiek laika urbt un iedziļināties. Abas mūzikas ir akapela, abas ir korim paredzētas un ir ļoti skaista kora mūzika un kora repertuārs. Es domāju, rietumu klausītājiem Francijā, Itālijā un citur, varbūt Bruckners ir saprotamāks, tuvāks. Lai arī tās tiešām ir tādas divas dažādas pasaules un divas dažādas uztveres, kā projicēt šo te garīgo pasauli, tāpat laikā abas šīs mūzikas, abas šie komponisti ir ļoti emocionāli piesātināti. Koncertos Itālijā un Francijā Latvijas radio kors iekļāvas Ukraiņu dzīvā klasiķa Valentīna Silvestrova Lūkšana par Ukrainu, kas komponēta 2014. Gadā Maidens notikuma laikā. Mums, pirmkārt, mums pašiem vajadzīga lieta lūgties par šo zemi, lūgties par mieru. Jā, man liekas ļoti svarīga lieta. Koncertprogramma Miera žēlstība izskanēs 26. Augustā Vezlē Marijas Magdalēnas bazilikā Francijā un 28. Augustā Lana di Soto draudzes baznīcā Itālijā. Ilze Stranga, Edgars Bite, Latvijas televīzija.